Re, viss ēters ir te! Visas siltās zeķes, cimdus, cepures un šalles, kas tiku adītas un vēl nav lietotas, var nest uz Latvijas pasta nodaļām vai atdot pastniekam. Latvijas pasts apņēmies atbalstīt adījumu ziedošanas akciju Ukraiņiem. Tāpat kā pie mums, arī Ukrainā naktis ir ļoti augstas un dienā saule vēl nesilda pietiekami, bet liela daļa cilvēku kara dēļ dzīvo bez apkuras. Par to plašāk Zanda Ozola balode. Skatoties laika ziņas par saltajām naktīm un cilvēkiem Ukrainā, kas palikuši bez mājokļiem augstumā, Lauma Neimana izlēma, ka steigšus jāapvieno adītāji no visas Latvijas, lai siltums glābtu dzīvības. Apkurs nav. Nu, kaut kā tā jāsildās ir. Un praktiski nu, tā sajūta, tad, kad es pati ādu, es saprotu, ka, nu, cik to ātri var uzadīt viens pats. Bet cik daudz cilvēku Latvijā āda, un ja tie visi sanāk kopā, tad varētu būt laba lieta. Šīs mana mamma uzadījusi, arī jādeva ar domu, kad un šīs es atņēmu savam vīram, jo viņš vēl nepaspēja uzvilkt pēc Ziemassvētkiem. Kamēr sarunājamies ar akcijas adījumi autori, pie mums pienāk Birutas kundze no Bauskas, kura izdzirdējusi par iespēju ziedot adījumus, arī grib piedalīties. Faktiski pietiek kulītē un pietiek ar uzrakstiņu. Rekur, tad adresi vajag noteikti klāt, jo adrese ir akcija. Akcija adījumi, ekspres pasts, Ziemeļu iela 10, Rīga. Un galvenais salikt kopā šīs zeķītes, lai nepazūd, jo vientuļo zeķu planēta mums jau ir. Labdien, man ir sūtījums akcijai adījumi, ko nodot ekspres pastam Ziemeļu ielā. Arī Laumas kolēģi Laura uz tuvāko pasta nodaļu iecevā atnesusi zeķes. Akcijas rīkotāji vienojušies, ka Latvijas pasts gan pasta nodaļās, gan arī pasnieki, kas nāk pie klientiem, adījumus Ukraiņiem pieņems bez maksas un bez maksas nogādās biedrībai, kura tos tālāk centralizēti ved saņēmējiem Ukrainā. Ja cilvēks nezinās adresu, uz kuriem jāsūta, mēs arī uzrakstīsim un zināsim, kur jāsūta. Vispār sūta viņu uz Ziemeļu ielu 10 ekspres pastam. Un tālāk viņš tiek no ekspres pasta nogādāts uz biedrību Tavi draugi. Šobrīd akcija paredzēta divas nedēļas, jo, kā jau mēs minējām, augsts ir šobrīd, cilvēkiem šobrīd ir vajadzīga palīdzība. Galvenais, lai ir jauns un tīrs, lai ir nav bijis valkāts. Akcijas rīkotāji lūdz nekavēties un adījumus nest uz tuvāko pasta nodaļu, lai adījumu valkātāji tos varētu saņemt iespējami drīz. Zanda Ozola balode, Māris Jurkinsons, Latvijas televīzija.